Žoks ap uzvaras parku ir noņemts. Tas atstāts vienīgi posmā gar Bāriņu ielu, lai pēc sestdien paredzētā koncerta apmeklētāji nedotos iekšā parkā pa tikko nolīdzināto zemi, kurā iesēta zāle. Būvnieki un dārznieki pēdējās dienās šeit strādā dienu un nakti. Garāmgājēji pagaidām skatās pa gabalu. Man vairāk uzsauc tas, kas bija agrāk. Ja šeit agrāk bija tāda negatīva enerģija, tad man liekas, ka kādu laiku jāliek mierā, lai šeit tā atpūšās. Parkstā tad ir bijis ciet jau ap 2 gadi. Vajadzētu būt tā kā pietiekami jau atāpojušiem. Rīgas vicemērs aicina tomēr izmantot gan aktīvās atpūtas piedāvājumu, gan pastaigu celiņus. Skrituļošanas slēpošanas trasa, tā ir šī asfaltētā daļa. Pa to varēs tātad slēpot jau šajā ziemā. Tiks uzstādīt arī sniega lielgabalu. Atjaunoti 9 hektāri, iestādīti 4000 koku augu un krūmu, 20000 sīpolpuķu. Parka celiņu kopējais apjoms ir 9000 kvadrātmetru. Būvnieks atzīst, ka 4 mēnešos projektēt un izbūvēt šādu apjomu bija gandrīz vai neiespējama misija. Mūsu termiņš, protams, ir 24. novembris, bet 11. mēs plānojam jau to atvērt. Nu, protams, nākamā nedēļa mēs vēl kaut kāds mazos darbiņus kaut kur pabeigsim, bet tie jau netraucēs eksploatēt šo te parku. Pilnīgi nekas vairs neatgādina par basēnu un pieminekli, kas gadiem 9. maijā te pulcēja cita režīma piekritējus. 2 tilti un 3 tuneļi veido arī Latvijas parkiem neierastu reljefu. Šeit vienmēr būs patīkami atrasties bez ideoloģiskiem kaut kādiem elementiem. Kopumā ir izmaksājis šis varenais lielais darbs nedaudz vairāk 8,5 miljonus. Pateicoties valsts arī atbalstam 6 miljonu mums valsts aizdevums, pārējais ir šī gada pašvaldības budžets. Parka lielākais lepnums ir ainaviskais skateparks. Šeit īpaši prasmīgi sportisti varot arī apmest 360 grādu kūleni īpašā betona vulkānā. Ir tāda kopiena, kas braukā pa Eiropu un tieši kaut kādas šīs vietas izmanto un atzīmējās, tā teikt. Un tas ir viņiem tāds ķeksīts. Tā kā, nu, ļoti liels arī gandarījums par šo mega betona konstrukciju. Atzīmējot Lāču plēša dienu, sestdien Bāriņu ielā pie Uzvaras parka notiks koncerts Rīgas sardzē Uzvaras parka nosaukumam 100. Pēc tam būs iespēja izstaigāt jauno parku. Aiki Incīgus Graudiņš, Latvijas televīzija.